Re, viss ēters ir te! Vairākas Latvijas uzņēmēju organizācijas, nu, piemēram, Zemnieku saima, Lauksaimniecības organizācijas sadarbības padome, Latvijas pārtikas uzņēmumu federācija un citas, prasa valdībai citēju, nekavējoties atcelt obligāto prasību par Covid certifikātu nodarbinātajiem un pakalpojumu sniedzējiem, kā arī zaļo un sarkano režīmu piemērošanu tirdzniecības vietās. Gan par šo tematu, gan par citām aktualitātēm lauksaimniecības jomā šorīt uz sarunu mums pievienojas biedrības Zemnieku saima valdes priekšsēdētāja vietniece Maira Dzelskalē burmistra. Labrīt! Labrīt. Labrīt! Pirmo reizi šogad tikamies ar jums. Prieks jūs redzēt šeit raksturojot Covid pandēmijas ietekmu uz nozaru kopumā. Mēs pandēmijas laikā dzīvojam gan drīz divus gadus. Kā jūs teiktu, kāda ir tā ietekme uz to lauksaimniecības nozaru kopumā? Es gribēju teikt, ka lauksaimniecības nozara kopumā diezgan veiksmīgi ir pārvarējusi un labi pielāgojusies situācijai. Un tas varbūt ir tāpēc, ka lauksaimniecības un pārtikas nozarē jau tā ir ļoti daudz dažādi regulētas lietas, stingri higiēnas noteikumi. Un līdz ar to bija droši vien vieglāk pielāgoties. Katrs uzņēmums atrada savu veidu, kā sadalīt darbinieks plūsmās, minimalizēt kontaktus, jo nu, ārkārtīgi svarīgi bija, lai ražošana neapstātos. Jā, mēs ik pa laikam šajā pandēmijas periodā dzirdējām, ka bija kādi uzņēmumi, kuri bija spiesti uz laiku, pat nu, praktiski pārtraukt savu darbību, jo milzīgi uzliesmojumi bija. Tas gan vēl bija līdz tādai plašai vakcinācijai. Kā šobrīd ir? Vai visiem uzņēmumiem izdodas nu, tā, plus mīnus tomēr vienmērīgi strādāt? Lielākoties jā. Nu, protams, ka šobrīd slimo visi, slimo gan vakcinētie, gan nevakcinētie, bet nu, lielākoties viegli un diezgan ātri var atgriezties atpakaļ rindā. Tas satraukums pašlaik ir tieši lauksaimniecības nozarei, tūlīt sāksies sezona. Un sākoties sezonai, nu, ir nepieciešams, būs nepieciešams maksimāli viss darbinieks atpakaļ viņiem atgriezties darbā un tāpat tās arī papildus darba rokas sameklēt. Vai tas ir tas galvenais iemesls, kādēļ uzņēmēji un lauksaimnieki šobrīd prasa valdībai atcelt Covid certifikātu prasību? Jā, tas ir tas galvenais iemesls ir tas, ka mēs dzīvojam kopējā Baltijas un arī Polijas tomēr tanī ekonomikā un ja kaimiņu valstis šobrīd atceļ obligāto certifikāciju, tad nu, tas nostāda mūs diezgan nekonkurētspējīgā situācijā. Un ir, protams, tā, cilvēki, kuri nav vakcinējušies, kuri ir šo kaut kādu laiku dzīvojuši bez darba. Bet, kā jau es teicu, tuvojoties sezonai, šīs darba rokas būs nepieciešamas. Un tādēļ ir svarīgi, lai tad šis certifikāts tiktu atcelts. Un tie cilvēki, kas vēl nav no Latvijas aizbraukuši un ir gatavi strādāt, lai viņi var strādāt. Jā, Linda jau minēja, ir bijuši tādi plašākie vīrusu uzliesmojumi iepriekš, tas gan pirms vakcinācijas, bet šobrīd nav lauksaimniekiem un uzņēmējiem bažas, nu, ka šāda situācija varētu atkārtoties šobrīd, ņemot vērā, ka mēs tomēr vēl to omikrona līkni neesam pārbaudījuši. Nu, jo visus ierobežojumus tā atceļam jā, tā. Pilnībā un pavisam brīvi aizējam. Kā jau es teicu, uzņēmējs ir tas, kurš dara visu, lai darbinieki nesaslimtu un lai uzņēmēja darbība apstātos. Un tīpaši lauksaimniecībā, kur mēs strādājam, kur ir sezona, lopkopībā, kur nevar aizslēgt uzņēmumu ciet, lopi ir jābaro un govis ir jāslauc katru dienu. Un uzņēmēji ir tie, kuri visveiksmīgāk noteikti, veiksmīgāk nekā tie, kas lēmj Rīgā šos tad noteikumus, atradīs veidu, kā sakārtot uzņēmumā darbību tā, lai viņš nevienu mirkli neapstātos. Nav tāda situācija, ka cilvēki arī slimi joprojām, tad turpināt iet uz darbu? Domāju, ka nav tādas situācijas. Tie, kas slimo, tie izslimo un tad atgriežas atpakaļ darbā. Kā jums šeit jūs esat sadzirdēt no atbildīgās ministrijas, no valdības puses par šo prasību? Šobrīd vēl nē. Mēs tiešām ceram, ka beidzot tiks, nu, lēmums tiks pieņemts ātri, jo tā lielākā problēma visu šo te pandēmijas laiku ir, ka visi šie lēmumi tiek ļoti lēni pieņemti. Un tas solītais ātri vaļā ātri ciet, kā mēs zinām, absolūti nedarbojas. Un šis ir tas brīdis, kad pašreizējās vakcīnas vienalga pret šo te omikronu veidu nestrādā, jo, kā es teicu, slimo visi, gan vakcinētie. Es gan divreiz, precizēšu tas, ko mediķi uzsver intervijās arī šeit mūsu raidījumiem.
joprojām vakcīnas arī omikrona variantā pasargā no smagas saslimšanas un no hospitalizācijas, un tas arī ir tas svarīgākais, lai slimnīcas nepārslogot. Bet apzinīgie darbinieki un apzinīgie cilvēki ir vakcinējušies, ir arī daudzi ieguvuši balstu vakcīnas, tie, kur to nav darījuši, šobrīd droši vien mēs viņus vairs to nespiespiedīsim izdarīt. Bet lauksaimnieku organizācijas mudina to darīt, piemēram, saņemt balstu vakcīnu. Jā, uzņēmēji ir tie, kas ir mudināši ar dažādiem veidiem. Ir daudz runāts ar darbiniekiem, ir dažādi motivācijas dotas tam, lai cilvēki vakcinētos, un lielākā daļa arī to ir izdarījuši. Būtisks jautājums runājot par darba rokām, jo darba roku trūkums tiešām ļoti daudzās nozarēs ļoti asi, to iezīmē arī dažādi pētījumi, par ko mēs iepriekšējās dienās esam runājuši. Lauksaimniekiem bieži vien palīgā ir nākuši un diezgan lielā apjomā, protams, viesstrādnieki arī no trešajām valstīm, no Ukrainas, no Baltkrievijas. Kā jūs redzat, kāda varētu būt situācija šogad? Situācija laba nav bijusi nekad, jo Latvijā šie viesstrādnieki iebraukšanas noteikumi nav bijuši konkurētspējīgi. Un šogadu mēs līdz ar to gaidam arī ar ļoti lielām bažām, jo nav šobrīd politiskā apsolījuma, ka kaut kas būtiski varētu mainīties. Un iekšējā tirgu tā konkurence par darba spēku ir ļoti liela. Ir daudzi absurdi attiecībā uz trešās valsts iebraucējiem, piemēram, tāds ukraiņu darbinieks varbūt tās ir tīpaši šobrīd būtu gatavs varbūt Latvijā tiešām doties un strādāt. Viņam ir traktora tiesības, bet viņš nevar šeit šīs savas traktora tiesības tā kā legalizēt, ja viņš nav nodzīvojis Latvijā 6 mēnešus. Mēs nevaram šo te ukraiņu traktoristu paņemt, un viņš nevar iegūt darbu Latvijā. Atsevišķi politiskie spēki gan mīl uzsvērt, ka Latvijā ir bezdarbs. Vispirms jānodrošina, lai Latvijā nav bezdarba, tad var domāt par ārzemju viesstrādnieku piesaistīšanu. Jā, ir viena partija, kur to vienmēr ir teikusi. Mēs gan šās partijas cilvēkiem ministriem esam teikuši, tad viņi varētu arī savās brīvdienās nākt palīgā ogas lasīt vai nē, un strādāt sezonas darbus, jo mēs neredzam bezdarba laukos. Tie, kuri negrib strādāt, viņi nestrādā. Tie, kuri grib strādāt, viņi vienmēr var atrast darbu. Un tie, kuri mums šobrīd skaitās bezdarbnieki, lauku reģionos, viņi nav gatavi strādāt. Ar nozares ministru par šo problēmu esat runājuši? Un kāda ir atbilde? Tāda, kādu jūs jau teicāt. Tas, ko vēl mēs redzam vai neredzam aiz loga, īsti nevar saprast. Ziema, pavasaras, kas mums ir. Bet kā lauksaimnieki ir aizvadījuši teiksim, šos ziemas mēnešus? Un kādas ir prognozes tagad uz priekšu? Šobrīd prognozes izteikt vēl ļoti grūti. Mums ir jāpagaida vēl kāds pusotrs mēnesis, jo tā situācija Latvijā šobrīd tiešām ir tāda, ka Liepājas pusē ir zaļi skaisti ziemai, viss ir, sniegs ir nokusis un lieli ūdeņi ir aiztecējuši, bet Latgales pusē ir vēl dziļa ziema. Un līdz ar to lauksaimnieki nevar pateikt, kas ir zemesniegi, tikai tad, kad sniegs nokusīs, ūdeņi aizies, tad mēs redzēsim, kā ir pārzīmojuši ziemai. Un jā, tad mēs varēsim kaut ko prognozēt. Patiesību sakot, prognozēt droši vien reāli varēsim tikai jūlija sākumā, vai ne? Tad, kad viss būs izaudis. Tas ir runājot par ražu, bet runājot par aktuālo darbu energoresursu cenas. Sāpīgs jautājums visiem lauksaimniekiem klāt vēl noteikti nāk arī bažas, teiksim, par minerālu mēslu importu Latvijā. Benzīna cenas. Dažādām šīm te aspektiem. Kāda šobrīd situācija? Jā, šīs ražošanas izmaksu pieaugums ir ļoti liels. Tik liels kāpums nekad nav bijis. Attiecībā uz minerālu mēsliem viņi ir 3, gandrīz 4 reizes dārgāki nekā viņi bija iepriekšējā sezonā. Degvielas cenu kāpums un dažādu citu izejvielu ir ļoti, ļoti liels. Tas noteikti ietekmēs pārtikas cenus. Un tad, ja būs laba raža, tad varbūt spēst šī te raža nosekt šī lielo pieaugumu. Tad, ja atkal būs kaut kādas laika apstākļu problēmas, tad būs arī ļoti liels problēmas lauksaimniekiem. Bet attiecībā uz to vai ar piegādēm, vēl novembra mēnesī bija ļoti liels bažas par to, ka un arī Eiropā, iekšēji prognozēja, ka varētu minerālu mēslu pietrūkt, vienkārši dēļ šīs lielās gāzes cenas
šos minerālmēslus nesaražos pietiekoši. Daudzas rūpnīcas apstādināja savu darbību, bet pašreiz izskatās, ka vismaz Latvijā par 90% minerālmēsli ir ievesti, un plus mīnus viņi pietiksies. Tā, kā tā ir arī tomēr laba ziņa. No ko mēs tiešām ceram, ka vairāk būs labu ziņu, vairāk ziņu tādu, par ko priecāties, un paldies par sarunu. Paldies. Maira Dzelskalē, burmistra šorīt, pie mums Zemnieku saimes valdes priekšsēdētājs.